normal in the ability. Nākamā pietura – ģenerāļa Baloža iela. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Tosmere.
Nākamā pietura – Mežmalas iela. Nākamā pietura – Talsu iela. Es vēlētos biļeti vienam braucienam. Nākamā pietura – bērnu dārzs. Nākamā pietura –
14. novembra bulvāris. Nākamā pietura – Kārklu iela. Nākamā pietura – Grīzupes iela. One person, Zone A, please. Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu.
nākamā pietura – slimnīca. Nākamā pietura – Ceriņu iela. Nākamā pietura – biznesa centrs. Pietura – galapunkts.